Kad pirms 3 gadiem ielu rekonstrukcijas dēļ Madonā pieņēma lēmumu par diškoka pārstādīšanu, vien retais ticēja, ka teju 100-gadīgs koks spēs apsakņoties un ieaugt jaunā vietā. Taču nu ir pienācis 3. pavasaris, laiks, kad kokopji var izdarīt pirmos secinājumus, un pašlaik jaunās zaļās skujas norāda uz tujas dzīvot spēju. Blauma iela Madonā ir viena no pilsētas galvenajām un arī vecākajām ielām, tāpēc nav brīnums, ka šajā ielā auga koks, kas sanāks par pašu Madonas pilsētu. Sētu. Lai arī precīzi stūjas vecums nav noteikts, arboristi lēš, ka koka vecums varētu būt teju 100 gadu. Taču veicot ielas kapitālo pārbūvi, izrādījās, ka tūja atrastos tieši braucamās daļas vidū un pat pārveidojot projektu kokam nāktos ciest. Tā tūja atradās tanī momentā, patreiz redzēt ir ūdens kapīte ielas vidū. Protams, viņu varēja atstāt ielas vidū, apstrādāt viņu tā, lai viņai var kursēt riņķi, apbraukt riņķi, bet zinot, kādas mums ziemas pilsētā un cik mēs daudz kaisam visādas ķīmijas un sāļas uz ielas tā tūja, tāpat nebūtu dzīvotāji šeit. Un sakrā ar to, ka šī tūja ir diškoks, tad nācās pieņemt kaut kādu risinājumu, ko ar to tūju darīt. Diškoka pārstādīšana bija liels izaicinājums ne tikai speciālistiem, bet notikums arī pilsētas iedzīvotājiem. Ik viens vēlējās pārliecināties, kā notiek 17 metrus gara dzīva koka pārvietošana. Lai pārvietotu milzīgo tūju, nācās piesaistīt papildus tehnikas vienības un kopumā darbs turpinājās no agra rīta līdz pat vakaram. Bija daļai viens sens atrakts, izrādījās, ka jau pirms kaut kādiem pāris gadiem garām bija rakta kaut kādā ūdens vada trase vai siltuma trase, tas nozīmē, ka daļai bija tā teorija izpildīta, kad saknes bija daļai vienā pusē jau atraktas. Nu, atrakām sakņu tādu lielu kamolu, apsedzām viņu ar sedzēja audumu, lai neiekalst, jo diena jau silta bija. Labāk būtu lietainā laikā darīt un labāk jau vispār tik lielus kokus būtu nekustināt. Nu, nāca daudz izteica savus viedokļus, ka tā kā, ka nezvai tur kas labs sanāks un tā. Nu, un tad atbrauca viens krāns, mēģināja celt, izrādījās, ka tā kā pa vārgu. Atbrauca dūšīgāks krāns, izrādījās, ka varēja tomēr pacelt. Nu, protams, tur nopakojām, lai pēc iespējas mazāk bojājumu būtu vedot. Nu, tā mēs viņu arī stāvus uzlikām uz treilera un vedām pa Madonas ielu. Lai arī tik lielus kokus nav vēlams pārstādīt, arborists uzsver, ka ieteicams koku sagatavot jau 3 pat 4 gadus iepriekš, veicot pakāpenisku sakņu sistēmas atdalīšanu, taču šajā gadījumā laika nebija. Turklāt dokumentu saskaņošanas dēļ maize jau bija pašā plaukumā. Tāds mīnus bija tas, ka tas notika 17. maijā. Tas ir ļoti vēlu. Visas dzīvības sulas ir kustībā, mize ir jēla, zari ir jēli. Nu, nav pats labākais laiks to darīt. Tomēr šobrīd arboristi novēro koka atveseļošanās pazīmes un turpinot papildus rūpēties, to ja varētu atžirt pilnībā. Man jau gribētos, ka būtu labāks, bet drusku esmu pārsteigts, kad vispār viņa ieaugusies ir. Vēl būtu darāms kaut kas apzāģējami, teiksim, nokaltušie zari. Tāpat jāskatās, vai vajag piebarot, pielaistīt. Madonas tūja kļuvusi par koku ar īpašu attieksmi. Vienaldzīgo nav, ir novērojis Dainis. Kokopis uzskata, ka tūja jūt šo īpašo enerģiju, kas dod papildus spēku augt.